Kā lauksaimniecībā izmantotie augu aizsardzības līdzekļi jeb pesticīdi ietekmē vidi, ūdeni un pārtikas kvalitāti. Šādi pētījumi veikti jau trešo gadu pēc kārtas un ir daļa no 2020. Gadā pēc Eiropas Savienības prasības pieņemtā rīcības plāna, kas ietver pesticīdu lietošanas risku apzināšanu, ietekmes samazināšanu un mazāk kaitīgu alternatīvu meklēšanu. Latvija toreiz savā plānā gan neapņēmās mazināt pesticīdu lietošanu. Ja mēs redzēsim kaut kādas tendences, kura viela visbiežāk sastopama, nu varētu runāt par to, ka varbūt viņu vajag nu, mazināt lietošanu, nevis aizliegt, nu, diversificēt to augaizsardzības līdzekļu lietošanu. Pētījumā, ko 2023. Gadā veica Latvijas Biozinātņu un tehnoloģiju laboratorija Agrihorts, atklāja, ka no 42 ziedputekšņu paraugiem 38 atrodamas pesticīdu paliekas. Visbiežāk gan ziedputekšņos, gan arī medu atrasta insektu apkarošanai paredzēto vielu atliekas. Kopumā pesticīdus, kas pārsniedz maksimāli pieļaujamo normu, atrada 3 medus paraugos. Atrastas arī vielas, kas no augu aizsardzības līdzekļu saraksta svītrotas jau pirms 3 un 4 gadiem. Kopš 2014. Gada mēs esam integrētajā augu aizsardzības sistēmā, kura solīja to, kad būs labāk. Un tā situācija, es teiktu, biškopībā tas, ko mēs redzam, kad augu aizsardzības līdzekļu apmērs vidē, protams, viņš nav mazinājies. Vajadzēja mazināties, bet viņš nav mazinājies. Un, nu, tas tomēr būs saistīts ar to, ka integrētā sistēma nestrādā tādā formā un tādā veidā, kā sabiedrībai solīts. Ziedputekšņu un medus paraugi ņemti no dažādām vidēm visā Latvijā. No dravām, kas ir tuvu lieliem rapša, pupu un graudu augu laukiem Dobeles, Jelgavas un Talsu novados, gan arī Jelgavas pilsētā, lauku apvidū Siguldas novadā, kā arī Augšdaugavas novadā, kur blakus ir daudz ilgadīgo zālāju. Latgalē ņemtie paraugi izrādījušies salīdzinoši vistīrākie. Tomēr pat ļoti niecīgos apjomos atrastas pesticīdu atliekas liedz saņemt bioloģiskās produkcijas certifikātu, un pēdējos gados bioloģiskajā sistēmā biškopu skaits samazinājies te jūs pusi no 500 līdz aptuveni 300. Diemžēl bioloģiskā biškopība būtiski samazināsies, viņi arī turpinās samazināties. Diemžēl mēs redzam, ka, protams, ilgtermiņā skatoties bioloģiskais eksports mums izsīks. No biškopības viedokļa tas ir gan ekonomiskais aspekts, kad biškopiem ir potenciāli iespējams pārdot bioloģisko produkciju dārgāk nekā konvencionālo. Pesticīdu lietošanu Latvijā uzrauga valsts augu aizsardzības dienests. Administratīvā procesā pērni izmeklēti 30 pārkāpumi, 22. Gadā 82 pārkāpumi, bet vēl gadu iepriekš 65. Dienesta inspektori pēdējo 3 gadu laikā atklājuši 24 gadījumus, kad lauksaimniecībā izmantoti preparāti, kuru lietošanā Latvijā vairs nav atļauta. Taču visbiežākie pārkāpumi saistīti ar aizsargjoslas neievērošanu gar ūdenstilpēm un neuzskaitītu vai neprecīzu pesticīdu lietošanas uzskaiti. Mēs pievēršam uzmanību vispār auga aizsardzības līdzekļu lietošanas teiksim, tendencēm, paradumiem un aicinām izvērtēt tās situācijas, kad varbūt šī lietojuma pamatojums būtu pārvērtējams, varbūt arī kāda situācija var iztikt bez. Kopumā var teikt, ka nu, lietošanas apjomi, Nu, šobrīd šeit ir sasnieguši to fāzi, kad mēs prognozējam, ka uz priekšu mums samazināsies līdzekļu patēriņš Latvijā. Tomēr patiesībā Latvijā aizvien nav vienotu precīzu datu par pesticīdu lietošanu konkrētām kultūrām, konkrētās platībās. Šādu vienotu uzskaiti, kurā lauksaimniekiem būs jāievada precīzi dati, plānots ieviest vēl tikai pēc 3 gadiem. Pret šo gan izskanējis daudz iebildumu. Pagaidām nav arī skaidrs, vai Latvija mainīs savu līdzinējo nostāju un ies uz pesticīdu patēriņa mazināšanu. Krauze, kurš pats nāk no biškopiem, nemetas iestāties par stingrāku regulējumu. Šajā gadījumā Latvija nevar, protams, izvirzīt augstākas prasības, kā ir šajos kopējos mērķos, lai mēs nekaitētu saviem uzņēmējiem. Mums ir jāsako šim Eiropas noteiktam līmenim un neskriet pa priekšu.
Eiropas dalībvalstis politiski vienojušās par to, ka līdz 30. Gadam būtu jāsamazina pesticīdu lietošanu uz pusi, taču vēl nav direktīvas par to, kā tieši rēķināt patēriņu un tā samazinājumu. Tāda varētu tapt šogad, bet līdz tam Latvija vadīsies vēl pēc iepriekšējā plāna. Jebkurus plānus izstrādot, mēs noteikti sēdēsim un daudz un dikti runāsim par to, kā nonākt pie tā, lai tā pārtika būtu droša, kvalitatīva un nebūtu jāpērk to trešo valstu pārtiku. Mēs šobrīd Latvijā spējam sevi pabarot vispusīgi ar visu pārtiku. Ir diezgan laba situācija. Tie turpmākie lēmumi nedrīkstētu izmainīt situāciju tādu, lai mēs kaut ko šeit nespētu saražot, ko mēs paši spējam patērēt. Nu, tur tā līnija ir ļoti šaura un ļoti uzmanīgi tie lēmumi jāpieņem. Decembra vidū beidzās arī līdzinējā Eiropas Savienības atļauja glifosfāta izmantošanai. Par tās pagarināšanu uz 10 gadiem dalībvalstu viedokļi atšķīrās. Latvija pagarinājumu atbalstīja, bet gala lēmums šajā jautājumā vēl nav pieņemts.